Mūsu valstī joprojām ir daudz bērnu, kuriem pietrūkst vecāku uzmanības. Liela daļa dzīvo bērnu namos. Viņiem gribas mīlestību, tāpat kā viņu vienaudžiem. Uzmanība ir tas, kas šiem bērniem ir vajadzīgs. Par īstiem svētkiem mazajiem bērnu nama patversmes priedīte audzēkņiem kļuva Dānijas vēstnieka Hansa Braska vizīte. Viņš nebija ieradies ar tukšām rokām. Diplomāts bija atvedis lielu daudzumu Lego mantu, par kurām sapņo ik viens bērns. First of all, I'm very, very pleased to be in Daugavpils. Es vēlējos redzēt sociālo jomu pilsētā. Man ir prieks būt šajā bērnu namā. Domāju, ka tas ir daudz interesantāk, jo sev līdz esam atveduši kādu daļu no Dānijas kultūras – Lego. Domāju, mēs jautri pavadīsim laiku kopā. Šī bija pirmā Dānijas vēstnieka vizīte bērnu namā. Tas viņu ļoti iespaidoja. Vēstniekam ģimenē aug divas meitas, un viņš vienmēr ar prieku darbojas kopā ar saviem bērniem. Hans Brasks uzskata, ka diplomātam ir pilnībā jāpārzina visi dzīves apstākļi valstī, kurā viņš atrodas. Kopā ar vēstnieku bija atbraukuši arī uzņēmuma Lego Latvijas koordinātori. Mūsu vizītes mērķis bija parādīt to, ka ar Lego var bērni ne tikai spēlēties, bet arī attīstīt dažādas citas lietas spēlējoties, piemēram, mācīties krāsas, mācīties dzīvniekus, mācīties to, kas atrodas, piemēram, mājās, tad caur klučiem, caur to spēli, salikt to, kas iemācīties to, varbūt, ko viņi nevar iemācīties ar citām rotaļlietām. Vēstnieka vēlme apmeklēt bērnu namu priedīte kļuva par pārsteigumu iestādes vadībai. Tomēr Ludmila Smikova uzsvēra, ka šeit vienmēr priecējas par viesiem. Lego mantas izsauca lielu sajūsmu bērnu vidū. Viņi pat sapņot nevarēja par tik labām mantām no pašas Dānijas. Bērnu nama patversmes priedīte vadība cer, ka tas bija pirmais solis turpmākai ciešai sadarbībai ar Dānijas vēstniecību Latvijā.